tāds jau arī plāns ir, lai būtu nopietniem vakšķerniekiem, nopietnas laivas. Tā, čau visiem, labvakar! Esmu atkal savā mīļākajā ezerā, Usmas ezerā šovakar. Es atbraucu, ir piekdienas vakars, un ceru, ka izdosies uzfilmēt vienu epizodi priekš YouTube, priekš saviem sekotājiem, un šī vakara mērķis ir divi mērķi. Pirmkārt, paskatīties, kas mājā vakarā notiekās Usmas ezerā. Tas ir pirmais mērķis, un otrais mērķis man ir plāns par jaunu YouTube, kā saka, tādu sēriju. Es vēlos ievietot vairākus video ar apskatēm un konkrēti censies maksimāli precīzi parādīt tās copas vietas, kuras es Usmā iesaku, nofilmēt, parādīt, kā tur noķert zivi. Un tā kā šīdienas epizode būs veltīta tam, ka, numur 1, paskatīsimies, kas notiekās vakarā ezerā, ka nedaudz paliks tumšāks. Tagad jau ir 8 pāri, jau 8:30 un arī vakarā ir. Paskatīsimies, kas vakarā notiek ezerā. Vēl vējš, vēl ir tāda neliela saulīte, līdz ar to vilnīši varbūt būs līdaka aktivitāte. To es gribu izmēģināt. Un tad es jums parādīšu vienu no copas vietām, kuru jūs varat apskatīt. Labāk apraksts par šo copas vietu jūs varat apskatīties arī manā mājaslapā www.usmafishing.lv. Tā kā ceru, ka atkal izbaudīsies šo te epizodi. Skatāmies, kas notiks tālāk. Davai! Nu ko, foršs ezers šovakar mūs gaida. Salinkojam kopā motoru ar eholotiem. Jā, viņš meklēs tulīt visu. Salinkosim tulīt motoru kopā ar eholotiem. Viss būs un varēšu braukt nost. Bet viena laba ideja, vēl jāatkabina laiva no pašas piekaps, un ne? Laikam vajadzētu to izdarīt. Atkabinājies. Pēc idejas ieliekot atpakaļ gaitā, vajadzētu lēnā gaitā varētu nobraukt nost no piekavas. Izmēģināsim līdzi. Vai mums tas iznosies? Kāpēc lai neizdotos? Smuki nobraucam nost. Lēnām ripināmies ārā. Nu ko, man šeit grāveros jau būtībā pie pašas laipas ir šeit tāds labs dziļums, tāda laba bedra. Pie pašas laipas būtībā jau ir 3 metri. Te jau rāda, jau zīmē zivtiņas, ko redzēt, jā. Šeit esam pie pašas bedras, kur uzreiz ļoti labs. Šeit var uzreiz jau makšēt arī no krasta. Viņus var fīderi, kāds brekšķert raudzes ļoti labi, un arī grunti ir asar pietiekami daudz. Tā kā šī ir tāda laba vieta arī, kur vienkārši no krasta pamakšķerēt. Kāds plāns tagad? Tagad plāns pavisam vienkārši. Aizbrauksim tagad uz vietu, kur es gribu arī jums parādīt, kas ir viena no, teiksim, manā skatījumā tādām labām copas vietām. Tas ir Bugdangas sēklis. Bugdangā, ja Bugdangas līcī, kā to sauc. Un uz tā sēkļa ir, ja ir laba veģetācija, un tagad ūdens temperatūra 13,13 grādi. Kaut kāda veģetācija tur būs augus. Iespējams, ka arī būs līderi, kas būs gatavi varbūt no tās vietas baroties. Tā kā aizbrauksim, pamēģināt tur, apiesim tādu smuku to zāļu malu, uzmetīsim, nezinu, kaut kāds metiens, paskatīsimies, vai ir zivju aktivitāte. Un tā ir viena no vietām. Viņa salīdzinoši labi darbojās vasarā, ja ir tāds foršs vējiens laiciņš, tāds, ne īpaši liels vējš, bet ir tāds vilnīts, ir tāds vējiņš, īpaši ļoti labi rietumvēji. Viņi darbojās, un šodien tieši ir rietumvējš.
Bet viņi pārstāv pa dienu, ja labi slēdzās iekšā. Nu, viņi tagad vakarā darbosies, paskatīsimies. Bet varbūt tur vakarā tieši otrādi arī asars parādās. Tā kā, nu, ko mēs zinām? Braucam, mēģinam, skatāmies, kā būs. Nu, lūk, šeit mēs esam atbraukuši uz Bugdangas sēklu. Tātad mēs esam šeit, rekuj krasta līnija. Te ir tā kā Bugdangas sēkla, Bugdangas līdz šis viss. Nu, un šis ir tas Bugdangas sēklis. Es jau te atzīmēju kaut kādas jau zāles, kuras redzēju, un tagad es braukšu viņam pāri, skatīšos, kur tad mums sākās zāļu līnija, cik viņa tālu ir izaugusi. Vasarā, protams, te viss ir noklāts ar zālēm, bet tagad nav. Nu, lūk, bet te jau uz 2 metriem, nu jau sākās, un mēs viņus varam redzēt gan klasiskajā sonārā, gan arī klasiskajā downskanā. Parasti tā, ja zāles ir, tad viņas labāk var redzēt šeit downskanā, un arī šeit sānskatos var redzēt. Nu, šeit mēs redzam, ka te jau smuki sākās tieši precīzi, kur tātad uzgāja no 3 metriem augšā uz 2 pie malas sākās. Tā kā būtībā viņas jau virs ūdens nav pacēlušās, bet, nu, te var būt, ka tas ir pietiekami daudz, lai tā līdeka ķertos, lai viņai tur būtu kur noslēpties. Nu, šeit arī var redzēt jau, kā saka, sānskatos, kad nav pārāk daudz, bet ir tā zāle tomēr. Pabrauksim vēlreiz, tad bišķi tā kā nost, un brauksim vēlreiz viņai klāt, lai paskatītos tieši, kur ir tā vieta, kur viņa sākās. No vienas puses, protams, varētu nostāties tu vienkārši, kā saka, arī vidū, un tad uz visām pusēm, bet es gribu tieši saprast to malu, kur sākās, nu, lūk, šeit tā kā palika mazāk, 2,2 metros, un es eju tieši šeit pa malu, tad šeit mazāk, tad, acīm redzot, viņi būs bišķiņ dziļāk. Nu jā, redzēt, šeit jau uz 2,5 metriem būtībā 2,6 vairāk nav. Vasarā tur ir, bet šobrīd nav pavasarī. Nu, tad brauksim tuvāk un skatīsimies, kur sākās zāle, un tur, kur sāksies zāle, tur es arī metīšu nost, kā saka, stāšos. Nu jā, tātad 2,4, 2,2, nu lūk, un tad mēs redzam tās, laikam, tās, jā, kaut kādas zāles šeit sākās, un arī sānskatā var redzēt, kad ir jau tā kā tāda apakšā kaut kāds laps, šīs arī varētu būt zivis. Jā, šeit jau sākās kaut kāda veģetācija. Nu, lūk, un tad izdarīsim tā, ka es tagad metīšu nost uz ankuru, izlikšu priekšā ankuru, un tad mēģināsim kaut ko padarīt. Nu, ko tad uztaisam pirmo metienu? Jā, un šeit es sajūtu arī, kad gumija aizgāja pa apakšu, sāk sisties pa zālēm. Un tas ir tas, ko es arī gribēju saprast, kurā brīdī viņi sitīsies pa zālēm. Man vajag trāpīt diezgan tuvu apakšā, jo līdeka būs ticamāk nogulusies. Tāpēc, kā saka, apakšā daļa ūdenim ir vissvarīgākā. Ir. Nebūs baigi trakā, bet nu tāpat pirmā skaistā būs. Nu, kur tad ir? Reku ir. Kā tad reku ir? Nu, kur tad ir? Sportniecīte. Jā, māziņā sportniecīte. Mazā Usmas sportniecīte. Nāc šurp. Uztaisīsim tevi Bestlandingā. Bestlandingā tev paņemsim. Nu, ko?
Un tāpat, vakarā iebraucot, paņemt šitādu zivtiņu. Kāpēc ne? Paskatīsimies. Nomērīsim tagad viņu. Cik viņa mums te būs liela. Tā, nu. Tieši tā. Bet legālā 52. 52 sporta izmēriņš. Nu, forši, nu. Nu, kapitāli. Paldies tev. Nu, vēl, protams, tāds bonus ir, kad, ja man ir attiecīgi Garmin elektromotors, kas ir salinkots kopā ar Garmin GPS map, tad, protams, es konkrēti šī gadījumā vispār es varu norādīt šo punktu, doties uz, un es jau varu iedarbināt būtībā elektromotoru un attiecīgi braukt ar, tad viņš man var iedarbināt laivas elektromotoru, saktivizēt, un konkrēti šī gadījumā laivas elektromotors man aizvedīs uz to vietu, kuras es norādīju kartē. Man pat nebūs jāslēdz iekšā, benzīnzinējs, es pa kluso lēnām pārpeldēšu pāri šeit vietai, un neviena ziva netiks izbiedēta, un es varēšu smuktumāt kaut kā tā. Šeit slīt nodemonstrēšu, tātad attiecīgi laivas elektromotors strādā, viņš pats mani ved uz šo punktu, kuras es norādījis. Es šobrīd neko nestūrēju, neko nedaru, viņš man tur aizdīs. Un mēs pa vidam jau varu paskatīties, kas tam mums te atrodas. Mēs esam 1,9 metros. Te jau redzēt, kaut kāda zālīte ir. Nu, pavisam neliela sāku saukt. Nekas liels nav, bet acīm redzot, līdaciņi tur ir. Slēpjās, gaida savu upuri, ko apēst šī gadījumā. Un uzdūrās virs uz mani. Tā tas ir. Nu, lūk, tūlīt jau būsim klāt tajā vietā, tad mēģināsim no šīs vietas mest vairāk iekšā. Kas būsim no sēklām vienā pusē, pārbrauksim uz otru pusi un metīsim atkal uz šo pusi iekšā. Tāds ir aptuveni plāns. Un tagad es uzliku šitādu vārdu. M-Pro vārdu. Ļoti mīgs tādu foršu ar tādu nelielu rotiņu apakšā. Nelielu svaru, arī 3 gram. Foršāk nogrims, labāk varēs kā agresīvāk izspēlēt. Pamēģināsim šito te tagad. Vārdi iespridzināja. Būtībā uz tādu nelielu pauzu. Un skots. Johaidī. Nu neko. Tāpēc jau tā caupa ir interesanti, kad nekad nezinu. Bet ļoti labi nostrādāja. Būtībā uzreiz pirmajā metienā uzliku šito te. Un arī te tāda zāļu mala nāk un gar zāļu malu nolaidu. Šeit būgdangas sēklī. Gar zāļu malu nolaudu un smuki, teiksim, tādu uz tādu tviču paņēmu. Tā kā, neko mēģinu tālāk, varbūt tā dabūsim nākamo. Un ko labi iemet pēdējo metienu, tagad šeit. Jāsagodīgi, ka 35 minūšu laikā sēkla apcupējot no abām pusēm. Būtībā mums ir viena zivs laivā. Viena zivs paņēma tieši tā, kā es to domāju, kā viņa paņems. Pievilku viņu pie laivas, bet viņa man šeit nokūlās, kā saka. Skots. Bet rezultāts līdz ar to ir labs. Nu, ko es ar to varu teikt? Tātad uz būgdangas sēkļas zivis ir. Arī šobrīd, kamēr zāles vēl nav ritīgi sauguši, vienkārši jāatrod, kur ir zāļu mala, plus mīnus vajag nostāties pie zāļu malas un mēģināt pamest iekšā zālēs, pavilkt ārā, pēc tam pavilkt gar pašu zāļu malu. Un šī gadījumā nostrādāja tieši zāļu mala. Tā kā es domāju, ka ok, saule, nu pat, kā saka, aizgājies kokiem, un tāpēc es gribu pārbraukt bišķiņu, pamainīt vietas. Gribu pārbraukt, pasīties, kas notiekās bedrē uz pano tēmu. Tātad būgdangas sēklas. Vēl īsumā parādīšu ātri, kāds viņš izskatās, bet lielam es domāju, ka jums viss skaidrs. Nu, lūk, tas bija kāds 5. metiens šī vietā, uzreiz līdz ar ko es daru. Es vienkārši atzīmēšu, ka es biju tagad konkrēti 1,8 metros un ielikšu sev atzīmīti. Attiecīgi šeit es noķēru zivtiņu. Kur man zaļā, nu lūk. Un tad man vienkārši paliek atzīmīti. Šeit es atzīmēs, ka te bija zāles.
kur sākās, vismaz tas bija konkrēti attiecībā uz pašu māju sākumu. Tagad jau droši vien zāles jau būs pagājuši tālāk, bet, kā es teicu, te jau 3 metriem viņas precīzi uz tās kantītes tas sākās. Līdz ar to es saprotu, ka zāle būtībā kaut kur šeit arī sākās. Nu, lūk, bet atzīmes es izdarījis, un metiens man bija tanī brīdī, viņš bija šeit. Es tad šeit metu, šeit pāri, un tā tad vilku tur no tās vietas, kur sākās zāles, vilku tieši tā kā pāri, bet viņi būtībā paņēma šī pašā vietā kaut kur te. Nu, un es ticamāk, ko tagad izdarīšu, līdz ar to es pārbraukšu no šīs vietas uz šeieni un pamētāšu te vairāk iekšā. Paskatīšos, pavilkšu no šeienes ārā uz šeieni. Tās plāns, tā kā, nu, paskatīsimies, kā izdevās. Bet, kā redzat, bugdanga sēklas strādā, tā viņš aptuveni izskatās. Un šeit jūs diezgan vienkārši varat atbraukt no bugdangām, no grāveriem, no dižāpām. Nu, no meķiem būs tālāks brauciens no Godļiem arī, bet brauciet, makšķerējiet. Un te redz. Kaut kāds maziņš. Ipsiks. Jau nokratīsies pati tev, kā ieri. Trīsžuburs. Ai. Nenokratīsies. Ai, operācija. Nu, ko? Tāpēc kāds mums šodien ņem seklumā. Baigās operācijas teātais. Es nezinu, vai mēs pašāk. Dabūsim iztulītās ārā. Nābaks, kā tu esi tā. Nābaks labi. Šitā ir galīgs nīkulīts. Šitā ir tāda siļķīta, apskaties. Jā. Nē, nu kā es redzu, nu. Nu, ko? Peldi. Sauc veco māti atpakaļ. Bet zini kā, iedomājies, šitāda maziņa zivtiņa, viņa tā uzsēdās, ka man likās, ka tur ir kaut kāda 80 nieca. Tāds uzsums skats, klausies, kad šo negadās nemaz neko tādu redzēt katru reizi, ka toči izlien no mākoņiem, bet vēl nav aizgājusies kokiem. Šo to varēs. Nu, lūk, tā mums aptuveni izskatās vakarcope. Es esmu te vienā bedrē un brauzēju. Un reku jau arī mums līdāk ir. Nu, šī konkrētā gadījumā es redzu tādu pagalu nogulusies uz zemes ir. Man ir tāds spēcīgs aizdoms, ka tā ir līdaka. Tā mēģinās vēlreiz, man liekas, nebija precīzs metiens, jo viņa ir apgūlusies. Viņa gribēs ļoti precīzi to mānekli. Reakcija 0. Interesanti. Kas tad tas cits var būt? Mums ir vēlreiz. Nu jau tas ir pelau maiss, klausies. Tā, ir baigi vēls. Nē, kā nav, 11. Bet es šorīt sagri cēlēs, visu nedēļu biju uz darbā.
komandējumos tā, ka es domāju, ka šokar ņemšu mieru. Es pakruķīšu šeit. Šobrīd uz tumsu, kaut ko es vairāk neredzu. To, pa ko es izlidinājos tev šeit, tas bija visticamāk, nebija zivs. Vai tā bija tik dziļa aizmigus līde, kurai pilnīgi viss pie kājas ir. Ir arī tāds redzēts, jā. Ir arī tāds redzēts, bet pa lielumu šokar ņemšu mieru. Un es domāju, ka turpināsim epizodi rītdien. Rītdien pa dienu braukšu apskatīt vēl kādu vietu. Un pēc tam pārbraukšu pāri šai vietai arī ar pano, vienkārši paskatīties, kas šeit pa dienu notiekās. Vakarā ir tā, ka baltās zivs interesanti ir sagājuši, tā kā ir kā bedrē pie sāniem bišķiņi, pašā viņas vidū nav. Ir sagājuši 6-7 metros, zivis pašas stāv, tad 6-7 metru dziļumā, bet zivs pašas stāv uz aptuveni 2 līdz 4 metriem, kas ir ļoti interesanti. Ūdens temperatūra 12,65 grādi. Jā, kaut kā tā. Skatīsimies. Čau, labrīt. Ir foršs rīts šodien un apskatījām vakardien, kā ūdens izskatās, kas notiekās, bet sapratām, ka šobrīd vēl vakar pusē īstenībā tā copa nav tik laba, kā gribētu. Bija, protams, pāris zivis, bet nekas iespaidīgs. Braukšu tagad šorīt iekšā no rīta. Nav pārāk agrs, ir pulkstens aptuveni 8. Un izbrauksim tām pašām vietām cauri plus minus. Apskatīsimies Bugdangas sēkli, kurus jums vēlreiz parādīšu. Un pēc tam aizbrauksim uz Dišu sēkli. Līdz ar to es parādīšu otro vietu, kur var pēc idejas labi ķert zivis. Turpinām akšēt. Tātad esam atbraukši uz Bugdangu sēkli. Parādīšu vēlreiz. Tātad šis te ir Bugdangu sēklis, te ir Bugdangas līcis, pats Bugdangu kempings, un reku nāk skaistais sēklis. Viss kāds ir interesants ir. Un, protams, vasarā zāle izauga līdz pašai šejienei. Šobrīd viņa nav izaugusi, šobrīd viņa izaugusi aptuveni līdz šejienei. Es atzīmēs to. Mēs mēģināsim atkal no sākuma no šīs pusītes piebraukt, apmētāt viņu, un pēc tam apbrauksim viņam otrā pusē, apmētāt viņu no tās puses. Beidzot kaut kāda seļķīte ir no rīta mums te galā. Kaut kāda seļķīte ir. Tāda cīnās, augšā nenāk. Nav nekas liels, bet seļķīte ir. Varbūt, kad arī būs visi paši 50. To mēs redzēsim. Strīž šobrīd apakšlopiņā. Baigi agresīvās viņas nav. Šobrīd, bet tagad uz pulkstens 9:30 sākās copis kaut kāds parādīties. Un izskatās, ka arī zivs sāksies ņemt, pēc ka vējiņš parādījās. Ko es šī situācija izdarīju? Es no sākuma tādu copēju šeit, jo, kā es redzu, te ir lēzenāka kants un ir salīdzinoši agrs rīts. Man teorija ir tāda, ka šī gadījumā es sapratu to, ka viņi šorīt pie rietumu vēja, kas nāk no šejienes, kaut kā labāk gribēja sastāvēt šis stāvās kants, jo šis stāvās kants momentāli pārbraucot no lēzenās, bija tā, ka man bija šeit jau bija 2 copas nerealizēts, un tad attiecīgi pēc tam stāvot šeit, uzmetot tā vairāk pakanti, bija viena rezultīva maziņa līdeciņa, bet līdeciņa tas nozīmē, ka šī ir teorija nostrādājuši. Tātad Bugdangas sēklis. Vēl pāris reizes pametīšu, paskatīšos, kas šeit būs, jo ir vējiņš parādījies, un tad mēģināsim uz kaut kādu citu vietu braukt. Vēl viena seļķīte, tomēr neaizbraucot prom no Bugdangām ir skaidri gaiši, ka šodien no rīta
Sofija ir labāka. Šī būs arī neliela. Jā, nu skaidrs ir tas, ka šobrīd kaut kā maziņās ņem. Bet nu ņem, un agresīvi ņem, skatos. Ņem un ņem agresīvi. Kaut kā tā. Tā, lai tev atbrīvosim. Atbrīvosim tulīt tevi. Nu agresīvi, agresīvi. Tā, nu es atbraucu jaunā vietā. Un otra vieta, ko es gribu parādīt, tas ir viens mazs sēkls, kas ir blakus dišu sēklim. Makšķerēju šobrīd uz Ošeloru Vībonu, pašu mazāko. Man liekas, ka ļoti labs dažādi izmēri sporta līdekām. Un sēkls izskatās aptuveni šādi. Ja dišu sēkls ir šis lielais, tad šis ir tāds mazais sēklīts šeit, kas, nu, viņš arī pietiekami liels, bet, nu, salīdzinot dišu sēklu vienkārši mazs. Es no sākuma biju nostājies šeit, es metu šeit tā gar malu un vienu paņēmu, un es izdomāju, ka šeit es arī izmētāju, te man bija klusums, es nostāšos šeit kaut kur, mēģināšu varbūt tās no šejienes mest, kā saka, no rietumiem, no dienvidrietumiem mest vairāk tā kā uz ziemeļiem, vilkt uz augšu tā. Bet viena lieta skaidra, ka šodien kaut kā zālēs ņem salīdzinoši mazas līdaks, un viņas arī ņem nevis tā kā tieši velkot no zālēm ārā, bet viņas ņem velkot gar zālēm. Tas ir būtiska lieta, jā. Tas ir pilnīgi divas dažādas lietas, vai jūs velkat ārā no zālēm, vai jūs velkat gar zālēm, vai jūs velkat zālēs iekšā, tā kā to der paturēt prātā un bieži vien izmantot savā makšķerēšanā. Kaut kā tā, mēģināsim, esam pārbraukuši. Nu ko, atbraucām jaunajā vietā un kaut ko dabujām. Arī jau nekas baigs nebūs, kaut kāda sīķīta būs, kaut gan būs bišķi lielāka. Šitā izskatās tāda čuču lielāka. Čuču. Šitā ir mērs, es domāju. Neliels mēriņš. Šitas mums būs mēriņš. Sacensību režīmā noteikti dara. Nomērīsim, vai man atsmērs ir precīzs vai nav precīzs. Tomēr mans atsmērs maldās 48. Ko 48. Iet peldēt. Kur tad tu aizgāji? Ejam, nu kamā. Atkal ir zivtiņa, neliela. Bet ir zivtiņa, nu tāpatās šodien tik tiešām jāatzīstas, ka ir daudz sopes un noscīt daudz, bet nu maziņas. Šodien maziņas, nu, bet nu ļoti izsalkuši. Nu šitā ir iešņaukus vēbā un ritīgi iekšā. Tagad būs jāmēģina viņš dabūt ārā. Tā kā, nu, kaut kā tā. Cīnamies. Nu, ko? Bet tādā ziņā jau vēboniņš strādā. Mazais vēbons no Ošelora. Mans mīļākais veids, kā viņu apāķot, ir štāda neliela sviniņa. Ieskrūvējumā 7,5 gramu. Šeit salicis tāda, kā saka, ar griezulīšiem. Tad tā kā pavadiņa. Un 3 žuburāķītes, kas smuki iet abām pusēm pāri. Kā saka, lai līdekļi no sāna var paņemt titānu pavadiņu. Lūdzu!
un ar tādu smauc. Un šo te ņem, es domāju, ka jebkura sportiskā līdzekļa šodien ņem mazās. Bet, ņem, ir daudz copes un ir pietiekami daudz līdzekļus, tā kā jāturpina vienkārši meklēt, kur ir līdzekļus lielākas. Ko kapitāli šodien diena? Laiks vienkārši superīgākais. Saulīt spīd. Tev gan ir vējiņš pazudis, un līdz ar to arī copītes pazuda. Bet mēs esam bijuši divās vietās šodien. Jums virtuāli, es fiziski. Esam Bugdangas sēklī bijuši, un mēs esam šeit pie tā nedaudz mazākā sēkļa, kurš ir blakus dišsēkla, mēs esam bijuši. Un abās vietās esam parādījuši to, ka zivs ir šodien daudz copes. Zivs šodien varbūt bija mazas, kā saka zemēr, bet zivs ir kaut kādos brīžos. Šīs zivs arī tur atrodas lielākas, tāpēc noteikti šīs vietas ir jēga aizbraukt viņam, pamēģināt. Pieņemsim konkrēti šī sēklī, kā es saku, vasarā tas auga ar vien vairāk zāles. Un tad, teiksim, var izmantot kaut kādus šādus mānekļus, kuriem āķis ir tā kā, šis nav offset, bet viņš ir no tādiem spēcīgākiem matiem šeit pārklāts, redzēt, augšā ir tāds atsidēji, un papildus viņam ir vēl tāds no čatrbaita tās spalviņas tikai klāt. Tad noteikti pamēģiniet tos pašus čatrbaitus arī, ja. Šodien man vislabāk gāja konkrēti uz šo te mānekli. 3 zivs bija uz šo mānekli, ošelūru, un viena zivs bija uz šo te ošelūru mānekli, kurš ir offsetā uztaisīta. Tā kā, es no tā secinu, es izmētāju arī čatrbaiti šodien kaut kā nestrādāja, varbūt viņš pārāk agresīvs šodien līdz ar to, bet arī, būtībā šīs te gumijas abas divas, kuras rādīja, viņas ir ļoti labu vibrāciju rada, viņām ir ļoti liela aste, kas līdz ar to viņām liek diezgan agresīvi kustēties, jo es metu arī vārdas, uz vārdiem nebija tātad uz vārdiem, kuras es mēģināju tādā lēnākā tvičā varbūt tās, kā saka, palecināt, nekas nereģēja, čatrbaits pārāk agresīvi var nereģēja, tad šodien reaģēja uz kaut ko tādu, kas ir, pietiekami liela ūdens pretestība, bet varbūt nav ar tādu skaņu kā čatrbaits. Tā kā braucam, vienmēr makšķēt visur, kā saka, man te kolēģi no TikTok, ja, šīs divas vietas jums parādījuši. Ja jums interesē vairāk copes vietas, noteikti apmeklēt www.usmufishing.lv. Skatieties, ja jums kādi jautājumi, rakstiet, zvaniet, prasiet, vienmēr laipni visiem atbildēšu. Ja jums gribat copēt kopā ar mani, noteikti arī zvaniet, rakstiet, nobukojiet sev laiku. Maijs šogad ir, protams, diezgan sarežģīts, nav nenormāli daudzām zivīm, un katra diena ir savādāk, ir labas dienas, ir netik labas dienas, kā 17. maijā metris bija, un tur kolēģiem bija, man tās tūpē 10 zivīm, kā saka. Šīs dienas varbūt netik produktīvs, bet tas ir copē, un tas jau tas prieks tajā visā, ka mēs braucam un nezinām, kā tas būs un kā izdosies. Tāpēc braucam, makšķēt vienmēr, līdz ko jums ir laiks un vēlme. Tā kā es vēl tagad braukšu bišķiņ pakurķīt uz pano, kā saka, bet skatīsimies, kā šī diena izvērtīsies.